Šodien protesta gājienā piedalīsies vairāk nekā 8000 izglītības, arī medicīnas iestāžu darbinieki, lai prasītu citai cieņpilnu un atbildīgu attieksmi pret nozarēm. Tāpat protesta gājienā piedalīties plāno arī universitāšu studentu padomu studentu, un tam sekos 3 dienu visas Latvijas pedagogu streiks. Streiks notiek, kaut arī valdība piektdien pieņēma attiecīgos noteikumus, kas paredz no 1. septembra vairākām pedagogu grupām celt algas, un šorīt mums uz sarunu pievienojas izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša. Labrīt! Labrīt! Es teikšu godīgi, liels bija mans pārsteigums šodien runājot ar izglītības zinātnes darbinieku arodbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Un uzzinot, ka pēc arodbiedrības aplēsēm streika prasības valdībai pieņemošos noteikumus pilnībā līdz galam joprojām nav izpildītas. Ko jūs par šo vispār uzreiz sakāt, komentēt? Pārsteigums jums arī? Vai ne? Es tam nepiekrītu, jo mēs kopīgi ar arodbiedrību janvārī sēdējām pie zemākās algas atalgojuma grafika skolotājiem. Un vienojāmies tātad par to, kādam jāizskatās šim grafikam, vienojāmies par to, kā jāizskatās slodžu balansēšanai, un apstiprinot pagājušajā nedēļā šo zemākā atalgojuma grafiku, arī visi šie skaitļi ir iekšā šajā grafikā un arī stundas, par kurām mēs runājām slodžu balansēšanā. Es domāju, ka mēs turamies pie tām prasībām, kas ir saistītas ar zemākās atalgojuma likmes pieaugumu, un tas, ka nozarē šobrīd kopumā ir ļoti dažādi atalgojumi, tā ir taisnība. Šobrīd zemākā stundas likme ir 7,50 par stundu. No 1. septembra tas būs 8,50. Vienlaikus jāsaka, ka, protams, ka dažādās pašvaldībās un pat vienas pašvaldības ietvarā ir ļoti dažādas šīs likmes. Tepat Latvijas televīzijas sižets ļoti precīzi rādīja situāciju, kur skola, kur ir liels bērnu skaits, kur ir sakārtots tīkls, skolotājs pelna sev apmierinošu atalgojumu, un reģionā, kur šis tīkls nav sakārtots, skolotājs braukājot pa vairākām mācību iestādēm, ir izdedzis un saņem pusi principā. Tā ir tas, ko Vanagas kundze teica, ka 9 centi tikai varētu būt, ka pieaugums atsevišķos. Tas, ko Vanagas kundze saka, 9 centi ir vidējā temperatūra slimnīcā. Jo tad, kad mēs runājam par zemāko algas likmi, šobrīd 7,50 un pārējot uz 8,50, tur, protams, ir ļoti skaidrs lēciens, tie ir 13 vairāk procenti. Bet ja mēs runājam par skolām, kur šobrīd jau ir 10, 11 un 12 eiro par zemā algas likmi, tad tā, protams, situācija ir citādāka. Tajās vietās pašvaldībai ir iespēja arī mainīt atalgojumu, bet tas noteikti nebūs proporcionāli tikpat liels tur, kur maina zemāko stundas likmi. Tātad tie 9 centi precizējuši, tur tā ir runa par tiem pedagogiem, kuriem atalgojums salīdzinoši ar citiem kolēģiem jau ir augstāks. Es domāju, man ir grūti spriest, par kādiem aprēķiniem runā arodbiedrība. Es teiktu, ka tā ir tiešām vidējā temperatūra ūdenī, jo būtībā mēs nevaram izmērīt šobrīd esošajā situācijā, kur ir ļoti atšķirīgi šīs likmes. Tajā pat laikā Vanagas kundze šorīt mums teica, ka ir skolotāji, kuriem joprojām nekas netiek palielināts. Viņa minēja, piemēram, ir skolotāji mentori un arī citu specialitāšu pedagogu, kuriem atalgojums netiks palielināts. Atkal nevaru piekrist, jo pilnīgi visi pedagogi ir iekļauti šajā atalgojuma pieauguma grafikā. Jūsu minētie pedagogi ir tie, kas saņem finansējumu algu dotācijā uz pašvaldību, un kuriem precīzi ir noteikts, ka viņi saņem procentu daļu no kopējās summas, kas ir iezīmēts tātad 7%, ko saņem palīgu personāls, vai tātad ir skolotāja logopēdi, bet būtībā algas zemākā likme tieši tāpatās ir noteikta visiem šobrīd vienādi no 1. septembra 8.50. Kā ir administrācija? Tātad administrācijai precīzi tāds pats stāsts, tātad viņi saņem no kopējās algu dotācijas, ko saņem pašvaldība kā darba devējs, līdz 15%, un atkal jau tās ir pašvaldības iespēja, kādā veidā viņi to palielina. Bet nauda ir iekšā tātad naudas dotācijas summā, ko saņem pašvaldība. Arodbiedrības vadītāji tomēr mums šorīt minēja, ka joprojām būs, piemēram, skolas administrācijas darbinieki, kas pelnīs, saņems mazāku atalgojumu nekā skolotāji. Vai tādas situācijas var būt? Kāpēc? Tātad to ļoti precīzi ir atrunāts ministru kabineta noteikumos, ka direktoru vienniekam nevar būt mazāk kā skolotājam, bet mēs šobrīd, es gribu akcentēt un vēlreiz uzsvērt, ka mēs runājam par zemākās algas likmes pieaugumu.
jā, nepieaug visiem proporcionāli, un administrācijai nepieaug proporcionāli viņu šobrīd esošajai algai. Tas, kas tiek celts, ir zemākā atalgojuma likme, par ko arī bija streika prasības, un arī vienojoties janvārī par atalgojuma grafika pieaugumu, mēs ļoti precīzi pie tā strādājam. Skaidrs, ka šobrīd sistēmā ir diezgan liels miksls no tā, kam kādas likmes tiek maksātas, un tādēļ arī otrdienas valdības sēdes protokolā skaidri tika minēts, ka mēs strādājam pie programmu finansēšanas modeļa, kur būtu tad skaidrs, nu, nebūtu šie dažādie koeficienti, gan par cilvēku blīvumu reģionā, gan vēl daudz dažādi koeficienti, kas rada šo nesaprašanu, šo nenormālu lielu atšķirību, un skolotājiem nav skaidrs, kāpēc vienā vai otrā vietā maksā šādi. Un vēl tas, ka pašvaldībai ir iespēja no šīs algas dotācijas samaksāt pietiekam lielu algu, ir apliecināts jau vairākas reizes. Jautājums, vai ir viņi gatavi šo savu skolu tīklu mainīt un efektīvi izmantot sev saņemto naudu. Logopēdi, psihologi, sociālai darbinieki skolās. Vai no 1. septembra viņa atalgojums būs lielāks? Jā. Jā. Nu, tā tad šī summa. Vēlreiz. Viņiem tieši tāpatās ir noteikts minimālā likme 8,50, bet naudas apjoms nāk no kopējās algas dotācijas, kas aiziet uz pašvaldību. Vēl bija pārmetums un kritika no arodbiedrības puses par to, ka ir mainīts darba stundu skaits, palielināts, nesaskaņojot to ar arodbiedrību, ne ar vienu citu partneri. Tātad, jau iepriekšējā posmā, cik es saprotu, bija vienošanās par to, ka pakāpeniski pāriet uz darba stundām, kas bija tātad līdz šim vēl ir 30 un no 1. septembrī 36. Līdzīgi kā pedagogiem, kas tātad no 1. septembrī 36 darba stundu, arī palīgu personālam, kas visu laiku ir sekojis šajā ritmā, arī no 1. septembrī 36 darba stundas. Mēs zinām, ka skolotāji jau šobrīd strādā vairāk par 36 stundām. Stāsts droši vien, ka vairāk ir par to, lai šīs darba stundas būtu sabalansētas, lai tajā, kur ir kontaktstundas, būtu arī laiks papildus citiem pienākumiem, kas šobrīd ļoti skaidri noteikumos ir atrunāts. Bet tā vienošanās bija par stundu skaitu celšanu vai nebija? Absolu. Tātad, ja mēs runājam par 36 stundām pedagogiem, bija. Es domāju, ka tas, kas atbalsta personāls, kurš parasti ir tādā pašā stundu skaitā, nebija precīzi atrunāts. Šajā visā es tomēr par to sarunas stilu vai par komunikāciju gribētu arī vaicāt, jo nu, izskanējies parfrāzēšu dažādas norādes uz to, ka steigā, ķeksīšu pēc, vienpusēji un tamlīdzīgiem epitetiem valdība ir pieņēmušos ministra kabineta noteikumus piekdienā. Es gribēju vaicāt, vai bija iespēja, jūsuprāt, to izdarīt nu, maķenīt agrāk vai būtiski agrāk, lai neizveidotos situāciju, kad nedēļas nogalē kaut ko cupu lupu vērtējot, varbūt pārpratums pēc pārpratuma rastos, lai mēs pirmdienas rītā, kad sākas trīs dienas streiks, secinātu, ka streika vienošanās nav izpildīta no arodbiedrības puses vai ka viss ir izpildīts no jūsu puses. Atkal pie tā paša gandrīz. Zinu, uz to var pastīties ļoti dažādi, jo nu, ja mēs strādājām pie zemākās atalgojuma grafika pieauguma kopā ar arodbiedrību janvārī, vai teikt, ka aprīlī tā apstiprināšana nemainot nevienu skaitli ir steigā, es tam nepiekristu, ņemot vērā, ka darbs pie budžeta bija ļoti ilgs. Un droši vien viena lieta, kas man ir arī jāpasaka, šogad, tātad 23. Gadā, skolotāja atalgojuma pieaugumam un slodžu balansēšanai kopumā ir novirzīti 89 miljoni ar šo pieaugumu vēl papildus no 1. septembra. Es pēcējuši par to steigu domāts vairāk tiem priekšlikumiem, kas pēdējā brīdī turpināja ienākt un kam bija grūti izsekot. Tas 14 minūtes tika pieminēts pirms valdības pēdējā lēmuma, pēdējā priekšlikuma, kas attiecās uz izmaiņām. Es saprotu, ka mums katram ir nu, savas aprēķina metodikas. Jautājums ir, vai mums ir viens mērķis pie palielināt skolotājiem atalgojumu. Ja mērķis ir viens, es domāju, ka svarīgi ir, ka šis atalgojums pieaug. Ja mēs gribam detaļās iet par to, kā kurš rēķina, droši vien mēs varam par to turpināt strīdēties. Manā skatījumā mēs sākām janvārī, tas darbs visu laiku ir gājis uz priekšu. Kopējā summa, kas ir novirzīta skolotāju atalgojumiem un slodžu sabalansēšanai 89 miljoni, ir, es domāju, ir ļoti nopietnas valdības signāls par to, cik svarīga ir izglītības sistēma, jo mēs arī gribam redzēt, ka mūsu bērni saņem kvalitatīvu un iekļaujošu izglītību, un es domāju, diskusija, par ko mums šobrīd būtu jārunā, kā padarīt skolotāju darbu
vieglāku, lai viņi arī justos, ka viņi dara kvalitatīvu darbu. Jo 60% skolotāji ir atzinuši, ka viņi nespēja kvalitatīvi strādāt pārgurumu un nepietiekamo materiālu dēļ. Un tas ir darbs, pie kā šobrīd būtu visiem kopā jāstrādā. Nu, nevis jākšķējās par detaļām, kurš kā rēķina Excelī. Jūs iepriekš minējāt, ka dosieties arī uz protestu gājienu. Kāds ir vēstījums, ko jūs skolotājiem gribētu šodien pateikt? Divas lietas. Viens, ka es tiešām ļoti respektēju viņu darbu un uzskatu, ka viņi ir viena no svarīgākajiem, lai mēs panāktu Latvijas ekonomikas transformāciju, jo tas nāk caur gudriem cilvēkiem. Un otrs, es gribu tādu atgriezenisko saiti, kā mēs varam padarīt mūsu bērniem izglītību kvalitatīvāku. Ko, atliek tikai turēt visus sīkšķus, lai izdodas to vienoto dimensiju noķert. Paldies par sarunu šajā rītā un lai noteikti izdodas arī novērst visas domstarpības. Paldies. Paldies jums. Izglītības un zinātnes ministra Anta Čakša. Rītā, kad gaidāms, ir pedagogu un mediķu protesta gājiens un arī trīs.